Re, viss ēters ir te! Tieši šodien visās pasaules valstīs atzīmē starptautisko asins donoru dienu. Pēc pāris dienām, ceturtdien, arī Latvijā tam par godu izveidota programma Ziedo no sirds. Tajā būs nevien iespēja ziedot asinis un uzzināt savu hemoglobīnu līmeni un asins grupu, bet arī piedalīties Ziedot LV labdarības izsolē un baudīt koncertu. Turpmākajās minūtēs mēs runāsim par asins donoru aktivitāti Latvijā. Kas jāzina tiem, kas vēl tikai plāno kļūt par donoriem? Un cik nozīmīga ir asins ziedošana tieši pirms svētku laikā? Mums studijā pievienojas Valsts asins donoru centra direktore Egita Pola. Labrīt. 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 Bet iesākumā tiešām par aktuālo situāciju ar asins krājumiem, kā redzam jau šeit arī tabula, to ilustrē, atgādināt lūdzu vēlreiz tātad arī vārdiski ilustrējot. Jā, nu kā mēs redzam, kā es vienmēr saku, mums vienmēr ir nepieciešama visu asins grupu donoru, bet šobrīd īpaši pirms svēku laikā mums vajag A asins grupas rēzes pozitīvo, B asins grupas rēzes negatīvo, asins grupu donors un kā vienmēr nulto grupu rēzus negatīvo. Kad ir tuvākie izbraukuma braucieni plānoti, kad specializētais autobuss piebrauks kaut kur tuvāk donoriem? Jā, nu tātad izbraukumu mums ir katru dienu un mēs tāpēc aicinām skatīties arī mūsu mājaslapā donors.lv, bet nu jāsaka par vistuvāko pasākumu. Šodien tiešām ir Pasaules asins donoru diena un tā kā šodien ir mums zināmā valstī sērdiena, mēs atzīmējam šo pasākumu ceturtdienu un pie tirdzniecības centra Origo būs liels pasākums. Par to arī tūdaļ arī plašāk runāsim. Es tikai domāju, ja cilvēks gatavojas ziedot asinis, varbūt atgādinājums, kas ir tas nosacītais higiēnas pasākuma kopums, kas ir jāievēro pirms tam. Es pieļauju, tas ir saistīts ar ceļošanu, jā, ar slimošanu, kas jāņem vērā. Jā, nu galvenais ir jājūtās veselam. Tas ir pirmais un galvenais, jo cilvēks jūtās vesels. Ir nedaudz jāpārskata savas pēdējā laika dažādas veselības lietas vai nav bijusi medikamentu lietošana, jā, tad kādu. Ir jāpārskata, vai nav bijušas maz, tai skaitā arī tetovēm, pirsingu un ķirurģiskas iejaukšanās un arī ceļojumi. Protams, ir jāpārskata, no kādām valstīm mēs atgriežamies, jo no eksotiskām valstīm tur var būt zināms aizliegums, bet to visu var apskatīties, aizpildot jau šo mūsu anketu mājaslapā un tādējādi sev pirms asins ziedošanas pārbaudot. Nu, tas mums... individuālos gadījumos konkrēti jāskatās. Jā. Cik mums vispār ir donoru Latvijā? Cik liela ir donoru kustība? Nu, mēs rēķinām, ka tie varētu būt ap 40 tūkstoši tādu donoru. Aktīvo ir nedaudz mazāk, bet gada laikā mums noziedo apmēram 55 tūkstoši reižu. Bet, nu, kā mēs zinām, viens donors var gada laikā vairākas reizes nāk dziedot. Jau pirms kādu laiciņu tika uzsākta kampaņa Asins draugi tieši ar mērķi uzrunāt gados jaunākus cilvēkus, arī iesaistīties donoru kustībām. Kā veicas? Nu, jāsaka, tiešām jaunieši atsaucās un mēs, ja mēs vairāk un bieži runājam par to, ka donoru vidējais vecums, diemžēl, katru gadu mums palielinās, tad pagājušajā gadā, laikam pateicoties šai kampaņai mūsu donoru aktivitātei, mēs šo donoru vidējo vecumu samazinājam par vienu gadu. Kāds tad vispār ir šis vidējais vecums, ja par vienu samazinājāt, kāds tas objektīvi? Tas bija pagājušajā gadā 38 gadi, un šobrīd tie ir 37 gadi. Aha, skaidrs, labi. Tad es saprotu, lielākā daļa ir tie regulārie ziedotāji, par tādiem atsevišķiem gadījumiem droši vien, ka daudz nevar runāt. Vai tomēr ir tā, ka cilvēks noziedu asins un... Nu, tā nesajot uzreiz to vilkni kļūt par regulāru donoru. Protams, ir arī tādi, bet mēs priecājamies par katru donoru, bet lielākoties tiešām mēs gribētu, lai tā pieredze atnākot pie mums un pirmo reizi ziedot asins būtu tik laba un pozitīva un cilvēks sajustu to pozitīvo efektu no tā, ko viņš ir darījis un nāk to vairāk un atkal. Jā, sociālais tīklos arī diezgan bieži redz tādas ļoti tiešām pozitīvas atsauksmes par to iejūtīgo attieksmi gan par tiem, kas ir pirmoreiz gājuši un ziedojuši, gan par tiem, kas to arī regulāri dara. Un jāatgādina cilvēkiem arī, ka, protams, ir savi tādi labumi, diezgan taustām labumi, piemēram, apmaksāt brīvdienu par asins ziedošanu. Jā, tiešām, tas ir ļoti nozīmīgi. Šodien, starptautiskā asins donoru diena, pie atzīmēšanas vai pie notikuma, kas būs ceturtdien, arī tūdaļ ķersimies, bet vai tieši šodienā esat iesaistīti arī paši kādā starptautiskā aktivitātē, varbūt, kā donoru diena? Šodien praktiski, jā, nu viss pasaules asins dienesti solidarizējās, un šīs dienas tieši tēma ir solidaritāte, un pieliekot pūles,
tāds sauklis ir glābt dzīvības. Un tas varbūt šajā gadā ir īpaši nozīmīgi uzsvērt šo solidaritāti. Un asins ziedošanas kustība tieši tāda arī ir. Mēs tādējādi varam atbalstīt un izteikt savu solidaritāti tiem, kam tas ir nepieciešams visvairāk. Tā pati būtība, tiešām solidaritāte. Nu ko, ziedo no sirds, jā, pie Origo ceturtdien. Jā. Es saprotu, gan iespēja uzzināt par sevi daudz ko, gan ziedot, gan arī ziedot LV, starp citu, arī labdarības akcijā, kas arī saistīta ar donoru. Jā, ļoti nozīmīgi, ja mēs runājam par ziedošanu, mums ir liels prieks, ka mēs esam šobrīd arī sadarbojušies ar ziedot.lv, kas, starp citu, atrodas tieši kaimiņos asins donoru centram. Un šogad mēs paralēli šim pasākumam arī vāksim līdzekļus meitnīte Elisei, kur pat ir pārcietusi 50, vairāk kā 50 asins pārliešanas reiz un ir darīts daudz kas, bet šobrīd ir nepieciešams vēl tāds punktiņš rehabilitācijai, tāpēc mēs arī mēģināsim dot savu ar tevu šajā palīdzībā. Jā, vēl gribējām pajautāt tīri praktiski par asins ziedošanu un par Covid, kurš nekur nav pazudis, vai ir kaut kādi ierobežojumi vēl palikuši? Šobrīd nav ierobežojumi, bet, nu, protams, kā jau es minēju, ir jājūtās veselām, bet Covid pārslimošana vai slimība nekāda nesaistās ar asins ziedošanu, tā nav ar asinīm pārnesama infekcija, bet, protams, asins ziedošanas dienā ir jābūt veselām. Bet procedurāli kaut kādi ierobežojumi, es domāju, kādreiz mēs ļoti sakojām līdzi tur kontaktpersonu statusu, viss, kas cits tagad, es pieļauju atslāpstot nedaudz. Varbūt tāpat, pat neapzināmies, ka esam kontaktpersona. Nē, protams, ja mēs esam kontaktpersona, tas neierobežo, ja mēs šobrīd esam veseli, tas neierobežo asins ziedošanu. Un sarunas noslēgumā noteikti jāatgādina tuvais Jāņi. Nu, Jāņi, diemžēl ir tāds karsts laiks mediķiem, glābējiem, laiks, kad arī daudz asins tiek patērēts slimnīcās dažādām pārliešanām un tam līdzīgi. Jā, varbūt jau sagaidot Jāņu nedēļu, mēs tiešām atkal aicinātu mūsu donorus būt aktīviem un papildināt šos krājumus, jo 4 brīvdienas, kā jūs minējāt, mediķiem tas ir ļoti nopietni. Tā kā būsim uzmanīgi, bet varbūt šos klājumus arī iepriekš papildināsim. Un ļoti tiešām ceram uz atsaucību un kuplu dalībnieku pulku jūsu rīkotajā Ziedo no sirds akcijā pasākumā publiskajā programmā, kas šo ceturtdienu risināsies atzīmējot.